Sveiki! Jūs skatāties šo video, kādas ierīces ekrānā. Tas var būt dators, viedtālrunis, planšete. Šo ierīču darbības pamatā ir silīcijs, uz kura balstās te jau visa mūsdienu elektronika, tā pusvadītāja īpašību dēļ. Silīciju audzē šādos cilindros. Tad sazaģē plānās plaksnītēs un no šīm plaksnītēm taisa mikroshēmas. Skatieskās modelēšanas institūtā mēs aprakstam kristālu augšanu matemātiski un izmantojam datorprogrammas, kas simulē reālo audzēšanas procesu. Lai arī elektrības cenas tagad pieaug, darbināt programmu joprojām ir 10 000 reižu lētāk, nekā izaudzot vienu tādu kristālu. Ir tikai dažas laboratorijas pasaulē, kas modelē rūpnieciskā silīcija audzēšanu tik detalizēti, un viena no tām ir šeit, pusvadītā tehnoloģija laboratorija. Pie mums ir arī studenti, kas sākā strādāt jau no otrā kursa, paralēli mācoties un apgūstot šo, bez pārspīlējuma, unikālo zinātniski-tehnisko jomu.